Re, viss ēters ir te! Iespējams, jau nākamvasara uzvaras parkā, kur līdz šagad augustam slējās padomju militāristu slavinošais piemineklis, tiks atvērts aktīvās atpūtas laukumus bērniem un jauniešiem. Par to šodien informēja Rīgas dome. Vienlaikus galvaspilsētas mērs Mārtiņš Staķis izsaka lielu pateicību Latvijas iedzīvotājiem, kas atbalstīja pieminekļa demontāžu. Taiskaitā arī finansiāli. Rīgas domas sēdē ar īpašu lēmumu šodien oficiāli pieņemts vairāk nekā 268 tūkstošus eiro ziedojums, ko portālā Ziedot.lv pieminekļa nojaukšanai veltījuši iedzīvotāji. Šie līdzekļi tiks izmantoti būvgrūžu aizvākšanai. Vienlaikus domas priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis ieskicēja, ka šajā vietā atradīsies pēc demontāžas. Tad tiks būvēts tas, ko mēs esam nosaukuši par nākotnes parku. Tātad vieta, kur jaunieši bērni var aktīvi sportot, spēlēt basketbolu, braukt ar velosipēdiem, skateparks, kaut kas līdzīgs tam. Tuvāko divu nedēļu laikā man jau arī prezentēs jau aptuveno vīziju, kā tas varētu izskatīties. Ar domu, ka būvniekam šajā darba veikšanā viņš apmēram jau zina, kur kas atradīsies. Lai piemēram tajā vietā viņš bērni nevis Melnzem, bet piemēram Astai Grant, kur mēs uzreiz varam veikt jau nākamos darbus. Staķis arī prognozēja, ja laikapstākļu zīmā netraucēs būvdarbus un nebūs vajadzīgs tehniskais pārtraukums, tad atpūtas parks apmeklētājiem varētu tikt atvērts jau nākamā gada vasarā.